Ja kāds cilvēks ar tādu attieksmi un nostāju, oh, Jēzus un ir piedevs, nu tad es varu iet tagad grēkot. Es varu apliecināt, tāds cilvēks nekad nav bijis pestīts. Mēs sākām tādu jaunu svētdienu sēriju, iekšu efeziešu vēstules, turpinot un ejot pa pantiņiem uz priekšu, garīgā cīņa. Un mēs skatījāmies, ka Sātana ir prāns priekš tavas dzīves, kā iznīcināt tavu liecību un tavu dzīvi, un ka pirmais, kam Sātans uzbruk, bija patiesība. Un to mēs skatījāmies, atcerieties, kad es teicu, kad Sātans, kad uzbruk ēdens dārzā Ievai, viņš teica, vai tad Dievs pat tiešām tā teica? Un viņš apšaubīja, kas iesēja Ievai šaubas, un Ieva krita grēkā. Un pārējais jau ir vēsturi. Un mēs skatījāmies, un tā galvenā doma bija, kad Sātans sakauj tevi, kad tu nestāvi patiesībā, bet tu sakauj Sātanu, tad, kad tu stāvi patiesībā. Proti, tad, kad tu stāvi Dieva vārdā, tu sakauj Sātanu. Un šodien mēs skatīsimies uz otru Sātanu taktiku, uz otrām bruņām, kas mums ir nepieciešams, lai mēs varētu sakaut Sātanu un atsist viņa uzbrukumus. Es domāju, ka katrs kristietis ir piedzīvojis tādas situācijas savā dzīvē, ka tu jūties ļoti labi, tu jūties garīgā pacēlumā. Tu dzirdi Dievu, Dieva vārds tev uzrunā, tev nav nekāda uzbrukuma, tev ir vienkārši, izzini, tās zaļainās ganības. Visi mēs tur esam bijuši. Un tad, nezinu, kāpēc, Īrijā tas bija normāli, kad Īrijā pēkšņi spīd saulīt, nākšā brīdī lietus, un pēkšņi kaut kas notiek, tu pat īsti nevar izskaidrot kas, un tu jūties nākšā dienā drūms, nospiests, depresīvs, tas prieks, kas bija vakar, šodien ir pazūdis. Un tu domā, kāpēc? Un tu jūties, ka tu esi pilnībā sakauts, Dieva atmests, nemīlēts, nepieņemts. Tu jūties, ka Dievs ir padevies uz tevi. Un varbūt tas ir saistīts ar to, ka tu esi krītis kādā grēkā un tev sirdsapziņa tevi apsūdz. Un Sātans ar saviem minjoniem arī tevi apsūdz. Un tu ceri, ka tu noklausīsies kādu slavēšanas dziesmu, tā tev stiprinās un palīdzēs. Un tomēr tu jūties garīgi nospiests un tu domā, kas īsti ir noticis. Es zinu, pa kur šo sajūpa, ko zināju. Ok, super, ļoti labi. Tad tas jums būs aktuāli. Es esmu īstenībā diezgan droši, ka kāda no jums atrodas tajā brīdī šodien. Šobrīd. Un tāpēc es ļoti ceru, ka jums tas varēs šodien palīdzēt, jo man tas ir palīdzējis, un es varu pateikt godīgi, jūs ziniet, ka pa mācītājiem ir tāds teiciens, ja tevi pašu neuzrunā tas, ko tu sludini, tad nav jēga to sludināt. Un es esmu bijis tik pateicīgs Dievam, kad ejot cauri Efeziešu vēstuli, Dievs ir, es varu pateikt tā, man īstenībā, nē, tā nevar teikt, pat ja jūs netiekat uzrunāt caur šīm svētdienām, man Dievs nenormāli uzrunā. Tieši caur Efeziešu vēstuli ejot cauri un tieši par šīm garīgajām cīņām, jo es jūtos, ka es esmu bišķiņ manām stiprāks kļūs. Nevis tāpēc, ka es esmu kļūs stiprāks, bet vienkārši sapratu, tā tad ir jācīnās. Jo es līdz šim biju cīnījies savos spēkos. Un es sapratu, nevarēju saprast, kāpēc es cieši zaudējums visu laiku. Un es sāku ieraudzīt, ka patiesībā tā cīņa nav jācīnās man pašam, bet man ir jāiemācās viņu atdot Jēzum Kristum. Un tas ir tas, par ko mēs runājam, ejot cauri katrai šai bruņai, kas mums ir jāuzvalk. Un ja tu esi piedzīvojis šādas mirklis, par kuriem es runāju vienu brīdi augšā, vienu brīdi lejā, tad mums ir jautājums, kāds ir ceļš laukā no šī visa? Un kāpēc tu piedzīvo tādas mirklis? Vai ir iespējams nonākt vietā, kur tu dzīvo konstantā uzvarā, nevis augšā lejā, augšā lejā, augšā lejā? Un atbildi ir viennozīmīgi jā. Ir iespējams nonākt vietā, kur tu dzīvo pilnīgā uzvarā. Un jautājums ir, kā tu tur var nonākt? Vietā, kur tu nepaļaujies uz sevi, bet uz Jēzus taisnību. Un to mēs šodien redzēsim Pāvila vārdos Efeziešos, bet lai mēs saprastu, mums atkal ir jāizlasa bišķiņ konteksts un daži pantiņi pirms tam. Sākot jau no desmitā. Viņš saka, beidzot, topiet stipri savā kungā un viņa varenajā spēkā, Efeziešu vēstules 6. nodaļa, piedodiet, 10. pants, tagad 11. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretīstāties vēlna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valniekiem un pret ļauniem gariem pasaules telpā. Tāpēc
Satveriet atkal visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Un pagājušajā reizē mēs runājam, tātad stāviet savus gurnus apjozuši ar patiesību, bet šodien mēs skatīsimies tērpušies taisnības bruņās. Atcerieties, mēs runājam par to, ka Sātanam ir dažādas metodes, kā viņš pret jums cīnās, kā viņš jums uzbrūk. Un viena no šīm metodēm, kā viņš mums uzbrūk, kas būs saistīts nedaudz ar šodienas tēmu, bet ne tikai, ir apsūdzības. Sātana apsūdzības. Sātana meli. Jo, ziniet, ir ļoti interesanta lieta saistībā ar Sātana apsūdzībām. Sātana apsūdzības Bībele saka, ka viņi meli, bet no otras puses viņi nav meli. Viņi nav meli no tādas puses, ja Sātans tev apsūdz par to, ka tu esi kritis grēkā, teorētiski tā nav nepatiesība, jo tu jau esi kritis grēkā. Bet tie ir meli, tāpēc, ka Jēzus tev, ja Dievs uz tev vairs neskatās tikai uz ceru, bet viņš skatās kā caur Jēzus Kristu, ja tu esi pieņēmis Jēzus kā savu kungu glābēju. Un līdz ar to tie ir meli tajā brīdī. Piemēram, kā darbojas Sātana apsūdzības? Tu esi kritis grēkā, tu jau pats jūties slikti par to, tev sirdsapziņa tev nosoda. Svētais gars tev norāda uz to, un tad Sātans nāk un briesmīgi tevi apsūdz. Un apskatīsimies, kas ir rakstīts atklāsmes grāmatā par Sātanu. Lielais pūķis, tas ir viens raksturojums Sātanam, vecā čūska, to sauc par velnu un Sātanu. Ja? Tad ir šīs četras lietas. Ko viņš dara? Kas pieviļ, atklāsmes grāmata 12. nodaļa 9. 10. pants, kas pieviļ visu pasauli, tapa gāsts, viņš tika nomests uz zemu līdz ar viņu tā eņģeļu, un tad es dzirdēju stipru balsu debesīs saucam, tagad ir atnākus pestīšana un mūsu Dieva spēks un valstība, un viņa Kristus vara, jo, tad kāpēc ir atnākus pestīšana, jo ir gāsts mūsu brāļu apsūdzētājs, mēs runājam par apsūdzībām. Apsūdzētājs, kas tos apsūdzēja mūsu Dieva priekšā dienām un naktīm. Tas ir tas, ko Bībele saka, kas ir Sātans, velns. Viņš pieviļ pasauli, un veids, kā viņš pieviļ pasauli, ir ar apsūdzībām. Viņš apsūdz, te ir rakstīts, brāļus un māsas Dieva priekšā dienām un naktīm. Tas ir tas, ko Sātans vislabāk māk. Melot, apsūdzēt mūs. Un problēma ar mums kristiešiem tā, ka mēs ticam šīm apsūdzībām. Mēs viņām noticam, bet mums nebūtu viņām jātic. Un tāpēc, atkal, kāpēc viņas tevi ietekmē? Un bieži vien tas ir tāpēc, ka mēs skatāmies uz sevi, nevis uz Dievu. Piemēram, tu esi krītis grākā, un tu zini, ka tu esi krītis grākā. Un atnāk Sātans, viņš sāk tevi apvainot. Un tu esi tikai tāda aitiņu skaušana. Jā. Un tu ļauj šīm apsūdzībām tevi sist un klapēt, kaut gan viņiem nav nekādas tiesības patiesībā. Un tāpēc Pāvela otrā pavēle saistībā ar šo ekipēm, kā mēs varam stāties pretī Sātana uzbrukumiem, ir tas, ka katram ticīgiem ir jāuzvelk taisnības bruņas. Lai tu spētu pastāvēt un uzvarēt, tevi jāieģērbjas visos Dieva ieročos, mēs lasījām, ja? Tad no 10. līdz 14. bandam. Visos Dieva ieročos, un ja tu neietepsies visos Dieva ieročos, tu būsi ļoti viegli ievainojams. Un tāpēc šodienas centrālā rakstvieta būs tikai šie trīs panti. Tērpušies taisnības bruņās. Tērpušies taisnības bruņās. Neviens nevar izlaist kādu bruņu neuzvalkot. Interesanti, ka mācītājs Džerijs Bridžes skaidro, ka katru dienu mums ir ikvienam jāsāk ar Dieva evaņģēliju. Pasludināt sev evaņģēliju. Evaņģēlijs ir labā vēsts. Evaņģēlijs ir tas, kad es esmu pelnījis sodu, bet Dievs ir to piedevis, viņš ir samaksājis par mani. Evaņģēlijs ir domāts grēciniekiem. Un ir ļoti interesanti, katrs ikviens no mums mēs jau joprojām grēkojam. Neviens no mums nākot pie Dieva nekļūs pēkšņi taisns, bet mēs joprojām grēkojam, mēs krītam, klūpam un mēs esam grēcīgi. Un tas ir, to mēs redzam tajā stāstā, kad pie Jēzus nāca šis, nevis pie Jēzus, bet tā templī, kad lūdzu šis grēcinieks, muitnieks, viņš teica, esi man grēciniekam žēlīgs. Un tā būtu jābūt, lai mūsu sirds attieksmē, kad mēs nākam pie Dieva, esi man žēlīgs, jo mēs klūpam, un krītam. Un tāpēc mums ir visu laiku jāpasludina evaņģēlijas. Katru dienu. Un tad rodas milzīga problēma. Skatieties.
Tad, kad Dievs mūs izglāba, Bībeles valodā tas nozīmē, viņš mūs taisnoja. Tāpēc šodien svētums tēma arī taisnošanas nozīme cīņā pret sātanu. Mēs nesaprotam vārdu taisnošanu. Daudzi no mums nepiefiksē vispār, ko nozīmē vārds taisnots. Ja mēs neiedziļamies un bībliski neizpratīsim vārdu taisnots, mēs nevarēsim saprast mūsu pestīšanu. Un mēs nevarēsim ieraudzīt, kāda nozīme patiesībā ir taisnošanai pie mūsu glābšanas un pie mūsu dzīves cīņā pret sātanu. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs iemācāmies un saprotam, kas ir taisnošana. Taisnošana ir pagātnes notikums. Pāvils redzēja taisnošanu kā pagātnes notikumu, bet ne tikai viņiem tā bija arī šodienas realitāte. Bet daudziem ticīgiem taisnošana, tā diena, kad Dievs tev paziņoja par taisnu, tā diena, kad tu izsūdzēji savus grēkus Jēzum, tā diena, kad Dievs tevi izglāba, mēs bieži vien uz to dienu skatāmies, jā, bija man tā diena. Bet daudz cilvēki izdara milzīgu kļūdu. Daudzi. Viņi paskatās uz savu glābšanas dienu un domā, jā. Nu, piemēram, kad es teiktu, nu, atceries savu glābšanas dienu, kad Dievs tevi izglāba. Un ne visi var atcerēties dienu, bet viņi var atcerēties posmu, kad tas notika. Viņi teikt, nu jā, tas bija labi. Tā laikā es biju tik dedzīgs. Tā laikā es tā stāstīju cilvēkam pie Dievas, tā degu un es pilnīgi, man nekas man nevar izšaubīt. Es biju vienkārši, es biju, kas saka, on fire man, es vienkārši degu pa Dievu. Un tad tu paskaties, domāju, jā, bet kas notika? Kāpēc vairs nav man tā degsma, kas man bija toreiz, kad es biju jauns kristietis? Es zinu, pa ko es runāju. Un problēma ir tajā, kad mēs pieņemam, ka Jēzus man izglāba, bet mums tā sajūta ir vairāk, ka Dievs izdzēsa visus manus grēks līdz šodienai, bet no šodienas paprojai tikai nesačakarēties. Klupsi caur tev būs. Sastrādās muļķības. Dievs saka, es jau neiešu visu dzīvi tev pestīt laukā. Es tev piedevu tavus grēks no šodien centies dzīvot taisnu dzīvi. Un tā ir tie mēli, kuriem mēs noticam. Un mēs sākam arī tā darīt. Mēs sākam savā galvā dzīvot, censties pelnīt to, ko mēs nevaram nopelnīt. Tāpēc mums ir ļoti svarīgi izprast vārdu taisnību. Mēs pēc brītiņa patiesībā apskatīsimies uz visiem trīs pestīšanas laikiem, lai jūs saprastu, kāda tam ir nozīme. Bet, ja mēs paņemsim taisnošanas nepareizi izpratni saistībā ar šo cīņu tarpušies taisnības bruņās, mēs nespēsim ieraut, mēs kļūdīsimies domādami, ka es savos spēkos varu cīnīties. Bet šeit rakstīts uzvelts Jēzus Kristus, tās ir Dieva taisnības bruņas. Tā nav tava taisnība, tā ir Dieva taisnība. Un problēma ir tajā, ka mēs cenšamies pielikt pie Dieva pabeigtā darbu, ko Dievs ir izdarījis. Un es jums pateikšu, kā Dievs man ir uzrunājis. Un šeit pavisam godīgi, ok? Es zinu, ka jūs bieži vien uz mācītāju skatāties kā uz augstāku stāvošu. Kas ir ok? Šobrīd es arī stāvu augstāk. Un tad es, protams, es sludināju vienu brīdi, kad es teicu, jums vajadzētu man savu pa bīskapu, tāpēc, ka bībeliski lokālais draudzes mācītājs ir bīskaps, nevis mācītājs. Jo vispār vārds mācītājs, viņš ir skolotājs, un tā ir tikai viena no, un tam līdzīgi. Bet ja es skatos uz savu dzīvi, vieno manā, un man ir problēmas, ok? Man ir problēmas, un sātans man viegli var uzvarēt. Un es šajā nedēļā gatavoju svētru un sapratu vienu milzīgu caurumu manās bruņās. Ja patiesībā bruņās, kuras es nebiju uzvilcis. Tas caurums tāds, ka, un es no sirds teikšu, man ir tā, ja man ir no rīta bijis labs laiks ar Dievu, ja es esmu labi palūdzis Dievu, un laba diena ir iegājusi, neesmu baigi neko pateicis tādu sliktu, nav nekādas domas bijuši, neko tādu baigo neesmu grēkojis, zini pa to dienu, ne? Tad laba diena. Es jūtos ļoti labi. Un vakarā nāk sātans, man ir tāds, tu var staigāt, jo es jūtos ļoti labi šodien. Bet tā problēma ir tajā, ka man nav daudz tādas dienas. Lielākoties man ir tāds, kad es vakarā domāju, es to izdarīju nepareizi un tos pateicu, ko man nevajadzēja pateikt. Un es jūtos diezgan sakauts un man ir ļoti augsts standarts pašam priekš sevs un tas ir viss būtu ok, bet vienkārši tā problēma ir tajā, ka vakarā un īpaši ziemas periodos man ir ļoti depresīvi vakar mājās esot. Ir tumšs, apmācies, liecai uz loga, tad nepatīkams
Un es ļauju sātanam man nākt un pārmest par to, kā es esmu šodien dzīvojis. Un bieži vien es jūtos, es man pazūdu prieks vakarā, es redzu, tur bērni ņemās tam līdzīgi, un es esmu ļoti drūms. Un tas tā ir bijis ļoti bieži. Un es nevarēju saprast, kāpēc tas tā ir, bet gatavoju šo svētku, un es ieraudzīju to, ka problēma bija tāpēc, ka es skatos uz sevi, nevis uz Jēzus taisnību. Un tad, kad pa nedēļu es biju svētdien jau sācis gatavot kaut ko otrdien, man šķiet, un pabeidzis trešdien, neatceros, un viss sajūtas dienas, un kāda starpība kaut kad nedēļas vidos viņa bija pabeidzis, un vai to galveno domu sapratis. Un es sēdēju mājās uz grīdas spēlējos, man liekas, Joēl, un man nāk virsū tāds depresīvas domas. Un es tajā brīdī, nē, es atsakos no viņām. Tinās, no kurienes jūs nākat. Jā, es diezgan sūdīgs šodien biju. Nebija labākais piemērs, bet Jēzus Kristus ir man taisnojis. Jēzus Kristus ir man piedevis. Momentā, burtiski tas būtu tā, ka kāds mēģināja mūziku griezt klusāk, un momentā viņus griezās atpakaļ. Man bija tāds, kas te notika tikko? Un es ieraudzīju to, ka es īstenībā esmu ļoti daudz paļāvies uz savu taisnību pēdējos ļoti daudzus gadus. Un es, varbūt šobrīd man ir kaut kādas pirmās uzvaras gāršas, bet es īstenībā ļoti ceru, ka ar jums tas varēs būt par iedrošinājumu. Tāpēc, kad ja Pāvils, mēs to neredzam Pāvila vārdos, ko viņš mums māca, viņš nesaka, lai mēs paļaujamies uz savu taisnību, bet viņš redzēja, ka viņš ir taisnots Jēzu Kristu, un tomēr lielākā daļa cilvēku mēs bieži vien gribam izpelnīties Dieva žēlstību. Un tādējādi, ja mēs gribam pelnīt Dieva žēlstību, mēs sātanam iedodam milzīgu rīku, proti, ja dienas beigās, un lielākā daļa no dienām ir grēcīgas un sliktas, tad dienas beigās sātans var nākt man pārmest, un es jūtīšos slikti, jo es paļaujos uz savu taisnību, bet mums nav jādod sātanam šāds ierocis. Mums viņš ir jāpaņem projām. Mums ir jāskatās uz to, ko ir izdarījis pie krusta Jēzus Kristus. Jo problēma ir tajā, kad es kritīšu bieži, biežāk nekā es stāvēšu. Kas nozīmē, sātans varēs nākt un mani visu laiku kapāt nos par to, kāds es esmu. Un es ticēšu viņiem tāpēc, ka es esmu savā taisnībā. Un tāpēc mums ir vajadzīgs evaņģēliju pasludināt katru dienu. Nevis censties to nopelnīt, bet pasludināt, ko Jēzus ir izdarījis pie krusta mūsu dēļ. Patiesībā Deivids Guziks raksta, ka taisnība, ko Pāvils raksta šeit, šīs taisnības bruņas, Efeziešu vēstulē, nav mūsu paša nopelnītā taisnība vai taisnības sajūta. Jo jūs zināt, ka dažreiz tu jūties taisnas. Vienkārši jūties taisnas. Un kādreiz tu nejūties taisnas. Bet tu nevar balstīt savu dzīvi, savu kristīgo dzīvi uz sajūtām. Tas tāpēc arī Lloyd Jones ir teicis, pateicieties Dievam par pieredzi, bet nepaļaujieties uz pieredzi. Ja es paļaujos uz savu pieredzi, kāda man ir bijusi diena, ja tā ir bijusi labi, es jūtos labi. Ja diena ir bijusi slikta, es ļauju sātanam man nākt un pārmest, bet mēs nedrīkstam ļaut nākt, sātanam nākt un norādīt mūsu pieredzi. Es nevaru paļauties uz to pieredzi, ko es piedzīvojis. Viņi ir mānīgi. Vienu dienu es jūtos slikti, vienu dienu es jūtos labi. Tāpēc man ir jāpaļaujas uz kaut ko, kas vienmēr ir labs, kas vienmēr ir nemainīgs, un tā ir Dieva taisnība. Jēzus Kristus taisnība. Tāpēc arī nav rakstīts uzvelts pieredzes bruņas, bet uzvelts taisnības bruņas. Un redzēt, dažreiz mēs esam kārdināti teikt sātanam, paskaties, kā es kalpoju Dievam. Īpaši, ja bijis kaut kas labs. Paskaties, kas kādam cilvēkam pastāstīja par Jēzu. Un mēs esam liemu pārnājuši to. Viņi teica, tiešām tā dari? Saka, nu jā, man ir tā, kad es, tad, kad man bijis laba diena, es reāli sev pasi pa plecu, un es to nevēlos, tā nevajadzētu būt. Un ir forši, ka tu var ieraudzīt, ka kaut kas labs ir bijis, bet es nedrīkstu būvēt savu drošību uz to, ko es esmu darījis. Un bieži vien es daru. Un tajā brīdī saka, pasties, kā es kalpoju, pasties, kā es to darīju. Un sātans tajā brīdī viņš vienkārši viņam nav problēmas paklusēt. Viņš saka, nekās pagaidīsim rītdienu. Klūpiens jau no tā jāgaida. Un tad, kad tu klūp, viņš ir klāt, nu ko kristiet, kalpotājs lielais atradies, mācītāja kungs, jā, bīskaps jau vairāk, jā. Kritiko, paskaties uz sevi. Tu tāds Dievam neesi vajadzīgs. Tas vienkārši liekuls. Un interesanti, ka šī problēma nav jauniem kristiešiem tik bieži un tik lielā apmērā kā kristiešiem, kas ir ilgāk laika. Jo jauns kristietis, viņš neklausās sātana apsūdzībām, viņš iekārši iet un močī. Bet tad, kad tu esi ilgāk laika kristietis
Un tu esi piedzīvojis klupienus un kritienus, klupienus un kritienus un atkal kāpienus augšā, un tu esi piedzīvojis zaļās ielejas, un tu esi piedzīvojis nāves ielejas. Un tagad, kad tu esi kristietis ilgāk laiku, tu, Dievs tev ļauj iet cauri tuksnesim. Un tajā brīdī, kad tu ej cauri tuksnesim un grūtam brīdim, tajā brīdī nobrūk pilnīgi viss, ko tu dari priekš Dievu. Daudz no jums skatītos, tur mēs varētu skatīties uz lielākiem kalpotājiem, kādus mēs pazīstam, teikt, jā, nu viņš tiešām ir noderīgs Dievam. Absolūti nē. Jā, viņš ir noderīgs, bet ne jau tāpēc, ka viņš dara kaut ko priekš Dievu. Mēs neko nevaram ar saviem darbiem un nopelniem pielikt pie tā, ko Dievs ir darījis. Šis vārds tērpušies šeit, kas ir rakstīts. Jūs zināt, tā, kad mēs runājam Efeziešu vēstuli, bet tur bija ļoti daudz pavēles. Un šis vārds tērpušies nav rakstīts, Dievs saka tā, jūs esat pliki, tāpēc apģērbieties lūdzu. Nē, šis vārds tērpušies ir rakstīts āuristā, kas norāda uz to, ka šī bruņu uzvilkšana ir pagātnē pabeigta darbība un ietver domu, ka tā darbība rīcība bija izšķiroša. Tas nozīmē to, ka tad, kad Jēzus Kristus, tad, kad Jēzus tev taisnoja, tad, kad tu uzcēji savu dzīvi Jēzum Kristum, tad, kad tu noticēji Jēzum, tu ieguvi taisnību un tu ietērpies taisnības bruņās. Tajā pašā dienā tu ietērpies taisnības bruņās. Un nākošais, tās bruņas, kur ir rakstīts šis vārds bruņas, tas ir grieķu vārds thorax, kas apzīmē krūšu daļu, jeb ķermeņu daļu, un angliski visos tulkojumos ir rakstīts breastplate, kas nozīmē krūšu plāksne, kas parāda par to, tā ir šī bruņa, nevis, jo latviešu tekstā nevar ieraudzīt, ka tās ir, tur iekšā taisnības bruņas, no kuriem viņas jāvalk uz visu ķermeņu, tas ir maisa vai kā, nē, tas ir grieķu vārds ļoti skaidri norāda, tas, kas aizsedz krūtis, tas, kas aizsedz šo ķermeņu daļu, kas ir no kakla līdz augšstilbiem, jā, teiksim, līdz nabai un zemāk. Un interesanti, ka Polībijas stāsta, kad viņš bija pazīstams kā sirds aizsargs. Sirds aizsargs. Un iedomājieties tagad karu, ja tu ietu karā, kādas bruņas tev ir vajadzīgas? Jo ja lidotu bultas, sadaliet tagad šitā ten sadala četrās daļās. Kur tu gribētu, lai to lido bulta? Šeit es negribētu, jo tur ir sirds, tad uzreiz mirs. Šeit arī ne, jo tur ir plaušas, man, tad arī uzreiz iekšā nomirst. Nu, starp šito daļu šeit ir aknas, tur arī ne. Laikiem jāoperē šitā kreisā apakšējā pusmē. Bet ļoti interesanti, man karā varētu nocirst vienu roku, otru roku, abas kājas. Es izdzīvot, nu, ja tiksim, es dabūtu uzreiz medicīnas palīdzības, izdzīvot. Bet ja sirdī man trāpīt plaušās, man trāpīt aknās, man trāpīt, es iespējams nomirtu. Kas parāda to, ka šī daļa ir daudz svarīgāka priekš dzīvības kara laukā nekā jebkura cita daļa. Nu, labi, galva arī, bet par to mēs vēl tiksim. Kas parāda to, cik ārkārtīgi svarīgi ir mums uzvilkt šīs bruņas, kas aizsargā mūsu. Un tad te ir rakstīts taisnības bruņas. Taisnības, tas ir grieķu vārds, kas nozīmē taisns, taisnots. Jeb, tas apzīmē to, ka tu esi atbilstošs standartam. Dieva standarts ir pilnīgi perfekts. Tev ir jābūt pilnīgi perfektam, ja tu gribi nonākt pie Dieva. Un Dieva taisnība parāda to, ka tu atbilsti standartam, ka Dievs tev padara par pilnīgi taisnu. Līdz ar to skatieties. Apskatīsimies savu taisnību. Jesajas 64. Nodaļa, 6. pāns. Par mūsu taisnību parunāsim. Tā mēs visi esam palikuši kā nešķīsti, un visa mūsu taisnība ir kā sārņains tērps. Ja kāds no mums grib paļauties uz savu taisnību, es gribu, lai jūs ieraugiet, ka tas ir sārņains tērps, nešķīst. Un ziniet, ko nozien, kurš šis vārds nešķīst, no kā viņš ir atvesināts vai ņemts? Tad, kad sievietēja mēnešreiz, tad bībeliski viņa tiek pasludināta kā nešķīst. Un vīrietis viņai nedrīkst seksuāli pieskarties, kamēr viņa ir nešķīst. Tas ir tas, ko nozīmē, kāda ir tava taisnība. Tik nešķīsta, netīra, ka Dievs saka, tam nevar pieskarties. Ja tu gribi paļauties uz saviem darbiem, tu gribi celt savu taisnību uz saviem nopelniem, Dieva acīs, tava taisnība, redzi, te ir rakstīts, mūsu taisnība. Visa mūsu taisnība, Dieva acīs, ir kā sāņēns tērps, netīrs, nešķīsts, nekam nederīgs. Tāda ir mūsu taisnība. Un mēs uz viņu paļaujamies dienas beigās bieži vien. Bet tas, ko mums būtu jāpaļaujas, 1. Korintiešiem 1:30, pateicoties viņam, Jēzum, esat jūs vienībā ar Kristu Jēzu, kas mums kļūs par Dieva gudrību un par taisnību. Jēzus
mums ir kļuvis par taisnību, par dzīves svētumu un pestīšanu. Pateicoties Jēzu, mēs varam būt taisni, ja mēs ticam uz Jēzu. 2. Korintiešiem 5:21. To, kas grēka nepazina, viņš mūsu labā ir darījis par grēku, lai mēs viņā kļūtu par Dieva taisnību. Lai mēs, ticīgie, Jēzu kļūtu par Dieva taisnību. Mūsu taisnība ir sāņēns tērps, Jēzus taisnība ir tā, kur Dievs pieņem. Un tāpēc tagad ir svarīgi izrunāt cauri taisnošanas nozīmes trīs laikus. Grieķu valodā, un mēs par to esam runājuši, bet es par to runāšu biežāk, jo tad, kad es biju Amerikā, es dabūju vienu pārliecinājumu, kad es biju mācītāju konferencē, kur teica māciet saviem draugus locekļiem patiesību. Māciet viņiem teoloģiju. Un tā teoloģija tāda, ka taisnots ir pagātnē, šķīstīts ir tagadnē un pagodināts ir nākotnē. Dievs mūs taisnoja tajā brīdī, kad mēs uzticējam savu dzīvi Jēzum Kristum, kad mēs no tums iegājam taisnībā tajā brīdī, tu tik taisnots. Tad Dievs mūs šķīsta, un tas ir turpinošais laiks, tagadnes laiks, viņš tevi šķīsta no tās dienas, kad viņš tev sāks taisnojas, līdz dienai, kad tu būsi debesīs, viņš tevi šķīstī. Un tajā dienā, kad tu nomirsi, Dievs tev pagodinās, un tu varēsi iet debesīs. Un viņi visi trīs ir, viens ir rakstīts pagātnē, tagadnē un nākotnē. Un mēs apskatīsimies uz trīs rakstvietām. 1. un 2. Timotejam 1:9. Jo Dievs ir izglābis mūs un aicinājis ar svētu aicinājumu. Nevis pēc mūsu darbiem, to ļoti svarīgi saprast. Viņš tevi, un šis ir izglābis, ir pagātnes laikā, viņš tevi ir izglābis nevis pēc mūsu darbiem, tas nav saistīts ar taviem darbiem, bet viņš tevi ir izglābis pirmkārt pēc sava nodoma, tāpēc, ka Dievs tā gribēja, un pēc savas žēlastības, kas mums dod Kristu Jēzu jau pirms mūžīgiem laikiem. Dievs, tad, kad tevi taisnoja, viņš tevi izglāba, un tas nav saistīts ar tevi. Kā viņš mums glābi? Jo vēsts par Kristu, par krustu ir ģeķība tiem, kas pazūd, bet mums, kas topam izglābti. Topam izglābti. Šis ir rakstīts tagadnes laikā un vēl vairāk pasīvā. Nevis aktīvā, bet pasīvā. Kas nozīmē, tu neesi tas, kurš sevi glābi, bet kāds tevi glābi. Un te ir rakstīts, tas ir Dieva spēks. Mēs topam izglābti. Turpinošs process. Dievs mūs ir izglābis, bet viņš mūs turpina glābt, tāpēc, ka tas ir process. Un pēdējais, jo ja mēs, kas bijām naidā ar Dievu, tikām salīdzināti ar viņu, viņa dēlu nāvē, cik daudz vairāk salīdzinātami būdami, tiksim izglābti viņa dzīvībā. Nākotnes laikā šis ir rakstīts. Mēs tiksim izglābti nākotnes laikā. Un kāpēc to ir ļoti svarīgi saprast? Ja Dievs ir iesācis taisnošanas darbu, ja viņš tevi taisnojas, un viņš tev taisno, jeb šķīsta, un viņš tev pagodinās, tas nav tā, ka kaut kas šeit pa vidu var mainīties. Šie grieķu valoda laiki ir visos trīs laikos, lai parādītu to, ka nekas tajā visā nemainīsies. Tava glābšana ir tikpat droša, kā tajā dienā, kad tu uzticēji savu dzīvi Jēzum Kristum. Tāpēc, ka to darbu, ko Jēzus ir iesācis, viņš viņu pabeigs. Un tas nav pēc taviem nopelniem, bet pēc Jēzus nopelna. Tā ir viņa taisnība, nevis tava taisnība. Ja tas būtu atkarīgs no tavas taisnības, 100 punkti jūs visi pakāstu glābšanu manam priekšgalā. Ja tas būtu no mums atkarīgs. Bet paldies Dievam, ka tas viss notiek pasīvā. Tu esi tas, kurš saņem to, ko Dievs dara. Dievs taisno, Dievs šķīstī un Dievs pagodina. Ko tu dari tajā? Pateicībā saņem. Un ja mēs to sapratīsim, mēs ieraudzīsim, kāda nozīme ir taisnības bruņām cīņā pret sātanu. Jūs ziniet, kā notiek? Daudz no mums piedzīvo klupiens, mēs jūtam, ka Dievs mūs ir atstājis. Bieži vien sātana apsūdzības šķiet reāls un spēcīgs, un ticīgie nereti jūtas necienīgi Dieva priekšā. Jūs bieži vien jūtamies, ka sātans ir mūs uzvarējis, mūsu dzīve ir jūtamies, ka mēs esam sakauti, Dievs noteikti man noraidīs, es Dievam vairs neinteresēju, un bieži vien mēs apzināmies šo savus neveiksmus un trūkumus, un šķiet, ka garīgā izaugsme noteikti tik lēni,
Un pirmais pestīšanas prieks ir pazudis kaut kur, un mēs sākam šaubīties par Dieva klātbūtni mūsu dzīvē, par Dieva mīlestību mūsu dzīvē, par Dieva piedošanu mūsu dzīvē. Rodās nomocoša vainas apziņa, sirdsapziņa mūs nomoca, liek justies nelaimīgiem, nožēlojumiem. Mums ir sajūta, ka Dievs pat mūs vaino. Bet patiesībā tas ir Sātana uzbrukums, viltīga un velnišķīga apsūdzība, mēli, kura mērķis ir graut to, ko Dievs dara. Dievs tevi ir taisnojis, Dievs šķīstī, Dievs tevi pagodinās. Un Sātans mēģina nākt un graut to, ko Dievs dara, bet Sātans neko nevar izdarīt. Neko Sātans nevar izdarīt. Mēs esam pilnīgi droši Dieva taisnībā. Un tad ir jautājums, kā mums atbildēt uz Sātana uzbrukumiem. Un tā atbilde ir tajā, ka tu, jeb tev jau pieder taisnības bruņas. Jēzus taisnības bruņas. Tajā brīdī, kad tu tiki taisnots, tev tika iedots taisnības bruņas. Tev nekad nav bijis nekas, ko tu varēji Dievam piedāvāt, un Dievs tev pateikt, jā, dod man to, es to pieņemšu par tavu taisnību. Patiesībā mēs no visa atteicāmies, tad, kad mēs nācām pie Jēzus, ziniet, kā notika nākšana pie Jēzus? Kad tu saprati, cik tu nožēlojams esi, cik grēcīgs tu esi, cik niecīgs tu esi, ka tev nav absolūti nekas, ko tu Dievam var dot. Un viss, ko tu varēji darīt, krist pie Dieva uz ceļiem un teikt, Jēzu, lūdzu, un ar asarām acīs teikt, Jēzu, lūdzu, piedod man. Un Dievs tev piedeva. Viss, ko tu varēji Dievam atnest, bija savu grēki. Tava taisnība, kas bija sārņaņas, nekam nedrīkst tēps. Un Dievs to pieņēma, un viņš tev iedeva kaut ko vietā daudz, daudz labāku. Un tā ir šī Jēzus taisnība, kas ir pilnīgi pietiekoša, lai atvairītu visas Sātana apsūdzības bultas. Un ziniet, es gribu tagad parādīt, ko nozīmē, ka mēs dzīvojam savā taisnībā un Jēzus taisnībā. Es domāju, taču vēsti ir lielisks piemērs bruņām. Problēma ir tajā, ka mums visiem kristiešiem, kas esam taisnoti, ir dota Jēzus taisnība. Lūk, Jēzus taisnība. Bet savā ikdienā mēs gribam staigāt ar savu taisnību, bez šīm bruņām. Un tad, kad lido bultas, pretinieka bultas, viņas man trāpa, viņas man ievaino. Bet Dievs mums ir devis taisnību, un skatieties, ko viņi izdara. Tad, kad es uzvelku bruņas, kas perfekti apzīmē, neaizsedz manas rokas, neaizsedz kājas vai galvu, bet aizsedz šo daļu. Tajā brīdī, ja es staigāju Jēzus taisnībā un lido pretinieku apsūdzības, viņas trāp šeit, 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 vienalga, kur viņas trāp, viņas man nekaitē. Tāpēc, kad es stāvu uz Jēzus taisnību, bet tajā brīdī, ja es izdomāju novilkt nost, vai es uz vienu plecu, staigāšu uz vienu plecu, mēs esam momentāli ievainojami. Un tas ir tas, ko es esmu piedzīvojis savā dzīvē, kad Sātans ir ļoti bieži varējis man ievainot un man uzvarēt. Un es esmu dzīvojis kā zaudētājs, tāpēc, kad man Jēzus taisnība pieder, bet es viņu nelietoju. Un es domāju, kurš būtu tāds labs piemērs, un vienīgais, ko es varu izdomāt, bija tāds ar tādiem bagātniekiem. Ja domājies, ka tu aizie pie bagāta cilvēka, un tie ierauga, ka viņam mētājas kaut kāds tiem garažā, viņš saka, man te vecā mašīna mētājās, tur stāv kaut Porsche. Un domā, vecā mašīna. Viņam viņa stāv, bet viņš viņu nelieto. Un tā ir bieži vien ar mums. Mums ir dota Dieva taisnība, kur Dievs grib, lai mēs ar šo taisnību staigātu savā ikdienā. Lai mēs viņu uzvilkt un nekad nenovilkt nost. Un katru rīt, kad mēs pieceļamies, mēs viņu uzvelkam un mēs jūtamies droši pasargāt, tāpēc, ka mēs atrodamies Dieva taisnībā. Un problēma ir tajā, ka ticīgie cīnās pret Sātanu nevis ar Jēzus taisnības bruņām, bet bez šīm bruņām. Un līdz ko mēs izkāpjam ārā no šīs taisnības, Sātans mums viegli var uzveikt. Un tāpēc Pāvils aicina Efesu ticīgos būt taisnības bruņās. Un tas aicinājums ir uz praktisku rīcību, jo pozicionāli tev pieder šī taisnība, bet tev ir jāizdara izvēle šīs taisnības bruņas uzvilkt. Tas, ka tev kaut kas pieder, nenozīmē, ka tu viņas lieto. Un tad, kad nāk Sātana uz apsūdzības par kādām lietām tavā dzīvē, tajā brīdī to var pasludināt, nē, kaut arī es kritu, kaut arī es grēkoju. Jēzu, piedod man. Jēzu, es uzticos tev. Jēzus, uzticos tavai taisnībai. Un skatieties, man ir jāpiemin viena problēma.
Ir cilvēki, kas tic, ka tu vari pazaudēt pestīšanu kaut kādā brīdī. Un ja cilvēks tic, ka viņš var pazaudēt pestīšanu, viņš ir noticējis sātana meliem. Un ir šis armijānismu uzskats, kurš armijānisms uzskata, ka tu vari pazaudēt glābšanu. Kalvinisms uzskata, ka tu nevari pazaudēt glābšanu. Un problēma armijānismu arguments pret kalvinismu tiem, kas tic, ka nevar pazaudēt glābšanu, ir tāds, ja jau nevar pazaudēt glābšanu, tad jau es varu iet un darīt, ko es gribu un grēkot. Jo man taču ir piedots. Viņi to lieto kā argumentu. Bet mans jautājums ir, ja kāds cilvēks ar tādu attieksmu un nostāju, Jēzus un ir piedevs, nu tad es varu iet tagad grēkot. Es varu apliecināt, tāds cilvēks nekad nav bijis pestīts. Jo tad, kad tas cilvēks, kad viņš patiešām ir satvērs, ka Jēzus Kristus viņam ir piedevs, viņš būs mūžam pateicīgs par to, ka Jēzus ir izdarījis. Viņam nekad nebūs attieksme, nu tad jau es varu iegrēkot, tad es varu iedarīt, ko es gribu. Tāda attieksme parāda, ka viņš nekad nav pazīstis Jēzus Kristu. Mēs, ja mēs esam šajās bruņās, mēs esam mūžīgi pasargāti, pilnīgā drošībā. Un tad, kad tu ieraudzīsi, ka tu esi taisnots, kad tu ieraudzīsi, ka tā nav tava taisnība, kas tev glābi, bet Jēzus taisnība, ziniet, ko tas tevi veicinās? Milzīgu pateicību. Tu ieraudzīsi to, ka tu neesi cienīgs saņemt šo taisnošanu. Tu neesi cienīgs saņemt šīs bruņas, bet Jēzus Kristus tev viņas dod savā žēlstībā un tu būsi mūžam pateicīgs. Un tāpēc galvenā doma, ko es gribu, lai mēs šorīt atceramies šodien, ka sātana apsūdzības tevi sakāvi, ja tu paļaujies uz savu taisnību, bet tu sakāvi sātana, tad, kad tu paļaujies uz Jēzus taisnību. Un tevi jāizvērtē, uz ko tu paļaujies savā ikdienā. Tā ir tava taisnība? Un ja tas tā ir, tad nožēlo to. Un kā praktiski izskatās uzvilkt? Un mēs jau tuvojamies noslēgumam. Kā tas izskatās? Kā jau es teicu, es esmu novērojis, ka sātans man sakāvi visbiežāk, tad, kad es esmu bijis apmierināts ar to, kā es esmu dzīvojis. Un tad nāk šodienās klūpu, un es jūtos slikti par to, un sātans nāk un man apsūdz. Un tad sako depresija, sako bailes, sako pārliecība, ka Dievs nav apmierināts ar mani, viņš ir dusmīgs uz mani. Tas viss ir tikai tāpēc, ka es skatos uz savu taisnību, nevis uz Jēzus taisnību. Un tas, uz ko mums ir jāmācās skatīties pat visu savā drūmākajā dienā, bet Jēzus Kristus man ir taisnojis. Un tādā veidā, pat savā vissliktākajā dienā, mēs varam krist pie zemes, nākt pie Jēzus un teikt, Jēzu, es atkal kritu, es atkal klupu. Bet tava taisnība ir pietiekoša. Es varu tvērties pie tevis. Un ja nāk sātans, mēs viņu varam atvairīt ar to, ka mums ir Jēzus taisnības bruņas. Viena no metodēm, ko sātans izmanto, ir šīs apsūdzības. Tas nav tikai, tā ir viena no. Un tāpēc Pāvils teica, uzvelc taisnības bruņas. Uzvelciet taisnības bruņas, lai tu būtu spēcīgs pretī stāties ļaunā dienā un visu uzvarējuši spētu pastāvēt. Vienīgais veids, kā tu varēsi pastāvēt cīņā pret sātani, ja tev būs Jēzus taisnības bruņas. Un pēdējā rakstvieta, ko es gribu pieminēt. Viņš mūs izglāba. Redziet, Jēzus mūs izglāba. Nevis taisnības darbu dēļ, ko mēs būtu darījuši. Nē. Viņš mūs tāpēc neizglāba. Bet Jēzus mūs izglāba pēc savas žēlsirdības, ar mazgāšanu, atdzimšanai un atjaunošanos svētajā garā, ko viņš bagātīgi par mums izlējis, caur Jēzu Kristu mūsu pestītāju. Lai viņa žēlastībā taisnoti, mēs kļūtu cerētās mūžīgās dzīvības mantinieki. Viņš tevi izglāba nevis tavu darbu dēļ, bet no savas žēlsirdības, un lai viņa žēlastībā tu būtu taisnots, un lai tas nebūtu no tevis, lai tas nebūtu no tavas darbošanās atkarīgs, bet no Jēzus darbošanās atkarīgs. Es ļoti ceru, ka tas varēja būt daudziem ticīgiem iedrošinājums, ka tad, kad tev nāk apsūdzības, un tu gribi paļauties uz savu taisnību, visodot Jēzum Kristum, uzvilkt taisnības bruņas,
un mierīgi atdusēties, jo tu zini, ka Jēzus Kristus tevi taisnojis. Tu esi izglābts un nekas nevar tevi izraut no tēva rokām, jo to darbu, ko Dievs dar, viņš pabeigs. Un varbūt tās, ka šajā vakarā ir kāds, kurš vēl nekad nav uzticējis savu dzīvi Jēzum Kristum, un tu vēl neesi taisnots. Un bieži vien tā lielākā problēma ir tā, kad jūs cenšaties, es esmu to darījis, un daudz no mums to darījuši, tu centies savos spēkos iegūt taisnību, tu centies iegūt pestīšanu, tu centies darīt priekš Dievu. Un es gribu, lai šī svētruna arī šodien tevi kā atgādinājums, tu neko nevar izdarīt priekš savas glābšanas. Tu var tikai vairāk sagrākot, vairāk klupien, vairāk kritien, bet tu neko nevar izdarīt, lai sevi izglābtu. Neko. Jēzus par tevi ir samaksājis. Un tas, kas tev ir jādara, tev ir jāatzīst, ka tu esi grēcinieks, tev ir jātic, ka Jēzus Kristus ir vienīgais ceļš patiesību un dzīvību, jāuzticās Jēzum Kristum, jāpaņem ticībā taisnības bruņas un jāuzvalk Jēzus taisnību un jāsteigā viņā katru dienu. Tas ir vienīgais, ka tu var iekot mūžīgo dzīvību. Un ja Dievs ir runājis uz tevi, es zinu, ka bieži vien ir visādi jautājumi, es labprāt vai kāds cits, kuram tu uzticies, es būtu gatavs ar tevi parunāt. Bet ja tu esi paļāvies uz savu taisnību, apzinies to, ka tas tev neizglābs. Tava taisnība nav paredzēta, lai tevi izglābtu, bet Jēzus taisnība tā, kas tev glābi. Un mēs, kas esam ticīgi, ja Sātans tev viegli uzvar, varbūt, ka problēma tajā, ka tu staigā bez Jēzus taisnības. Un mēs līdz dziedāsim nākšo dziesmu, un ja tu esi staigājis savā taisnībā, nožālo to Dievu priekšā. Lūdzu Jēzum piedošanu, ka tu neesi vilcis viņa taisnības bruņas un uzvelcis ticībā šīs Jēzus taisnības bruņas un paļaujies uz Jēzus taisnību. Un tu redzēsi, ka tev ienāks miers, ienāks prieks un ienāks pārliecība, ka Jēzus tev ļoti, ļoti mīl. Un Sātana mēlu un apsūdzības pret tevi nokritīs nos kā ūdens pīlei, kā pīlei ūdens. Lūksim Dievu šajā brīdī. Debes Tēvs, paldies Tev par to, ka mums nav jāstaigā savā taisnībā. Jēzus, es gribu lūgt piedošanu par to, ka es tik bieži staigāju savā taisnībā un paļaujos uz savu taisnību. Patiesībā tā ir sārņains tērps Tavā priekšā. Tu to nepieņem. Un viss, ko Tu pieņem, ir tā taisnība, kas ir Jēzu Kristu. Un mums ticīgiem Tu to esi Devs, un mēs tik bieži viņu izvēlamies nevilkt, bet atstāt malā. Tāpēc Jēzus lūdzu, piedod lūdzu man un piedod katram ikvienam, kurš nav šajās taisnības bruņās staigājis, bet ir staigājis savā taisnībā. Piedod Tēvs. Un es lūdzu, ka Tu uzvelc, ļauj mums uzvilkt, un Tu gribi, lai mēs uzvelkam šīs taisnības bruņas šodien, lai daudz šodien uzvilktu ticību atpakaļ šīs taisnības bruņas un paļauktos uz Tavu taisnību. Un tie, kas Tev vēl nepazīst, Jēzus, ka viņi ieraudzīja to, ka Tu viņiem esi vajadzīgs, ka Tu esi vienīgais ceļš patiesību un dzīvību. Paldies Tev, Jēzu, ka pateicoties Tev mums ir pieejama šī taisnība. To mēs, Jēzus Kristu, lūdzam Tavā vārdā. Amen.